Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Klausieties svētos Dieva vārdus no Mateja evaņģēlija 22. Nodaļas. Tanī pašā laikā Jēzus iesāka runāt un sacīja: Es tev pateicos, debesu Tēvs, debesu un zemes Kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudriem un prātniekiem, un tās esi zināms darījis bērniem. Patiesi, Tēvs, jo tā tavs labais prāts ir noticis tavā priekšā. Visas lietas man ir mana Tēva nodotas, un neviens nepazīst dēlu kā vien Tēvs, un neviens nepazīst Tēvu kā vien dēls, un kam dēls to grib darīt zinām. Nāciet šurp pie manis, visi, kas esiet bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Ņemiet uz sevi manu jūgu, mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta ir viegla. Āmen. Nāc, svētais gars, nāc, apgaismo mūsu tavu vārdu patiesībā, jo tavi vārdi ir mūžīga un svēta patiesība. Āmen. Mīļā draudze, kad jūs kāds ielūdz kāzās, vai kad jūs ielūdz uz dzimšanas dienu, vai uz kristībām vai iesvētības svinībām, tas ir gods, vai ne? Jūs esat pagodināti, jūs jūtat, ka jūs kādam rūpat un esat gaidīti. Jūs priecīgi pieņemat šādu uzaicinājumu, ja vien jums nav kaut kas ārkārtīgi svarīgs darāms, un jūs apmeklējat šādu pasākumu. Bet parasti šādi aicinājumi attiecās nevis uz visiem cilvēkiem, bet uz kādiem atsevišķiem cilvēkiem, ierobežotu cilvēku grupu. Ja kāds mēģinās uzaicināt visus, tad ziniet, kā tas beigsies ar bankrotu. Aicinātais bankrotēs. Bet ja mēs skatāmies Bībelē, ja mēs skatāmies uz Jēzu, tad viņa sirsnīgais aicinājums un ielūgums attiecās uz visiem. Kristus ar savu nāvi pie krusta, viņš nāca glābt ne tikai dažus cilvēkus, bet viņš mira par visiem, par visu cilvēku grēkiem, un viņš ielūdz visus. Tur nav tikai kādi, tātad visiem, tai skaitā tevi un mani. Tādā sirsnīgā, draudzīgā veidā Jēzus šodien arī aicina mūs pie sevis. Tātad, ko Jēzus šeit vēlās darīt? Viņš grib, atzīmēsim, divas lietas, ko viņš šeit grib darīt. Viņš grib dot gaismu vientiesīgajiem, un otrkārt, viņš grib atvieglināt mūsu nastas. Vispirms sāksim ar šo vārdu vientiesīgais vai vientiesis. Un šodienas valodā tāds vārds bieži lietots negatīvi. Kas tie tādi vientieši? Vai tie nav naivie, muļķīgie, lēticīgie, viegli piekrāpjamie cilvēciņi? Tā tas top uztverts. Bet kad Bībele runā par vientiesību un vienkāršību, tad tur nav runa par muļķīgumu un naivumu negatīvā nozīmē, bet tas nozīmē bērnišķīgu vienkāršību un paļāvību, ka tu sirsnīgi saņem Dieva vārdus un apsolījumus. Tāpēc nekaunēsimies no vārda vientiesība un vienkāršība. Neuzskatīsim to par vājību, kas būtu jāpārvar sevī. Uzskatīsim pat to par kaut ko nepieciešamu. Ja mēs nevēlamies iet pazušanā, tad mums ir jābūt vientiesīgiem un vienkāršiem. Kā Jēzus šeit saka, es tev pateicos, Tēvs, debesu un zemes Kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudriem un prātniekiem,
un tās esi darījis zināmas bērniem. Kad Jēzus šeit runā par maziem bērniem, tad nav runa par zīdaiņiem. Šeit pretstats vai kontrasts ir cits, te nav ar pilngadīgiem pieaugušiem. Tā nav problēma, kad jūs esat pieauguši. Bet runa ir par šiem te gudriniekiem, par šiem prātniekiem. Tātad tie cilvēki, kas ir izmācīti šīs pasaules gudrībās un kas noraida ticību, tāpēc, ka viņi ir pārāk gudri. Un šeit ir tas pozitīvais pretstats ar vientiesīgajiem, kas bērnišķīgā paļāvībā, uzticībā pieņem Dievu atklāsim, pieņem Bībeli, vai tie būtu veci cilvēki vai jauni cilvēki, tam nav starpības, tam nav nozīmes. Tad visi var būt vientiesīgi šajā nozīmē. Ko tad Jēzus īsti domāja sacīdams, ka Dievs ir apslēpis šīs lietas no gudriem un prātniekiem? Varbūt paskatīsimies plašāk, paskatīsimies kontekstā, kur Jēzus, piemēram, atbild Jānim Kristītājam, kas atrodas cietumā. Atcerieties, Jānis Kristītājs bija iemests cietumā, un viņš no cietuma sūtīja mācekļus un prasīja Jēzum, nu saki, vai tu esi tas, kuram ir jānāk? Vai tu esi tas Kristus, tas Mesija, apsolītais glābējs, kuru visi gaida? Un atcerieties, kā Jēzus atbildēja viņam. Viņš viņam rāda, redzi, akli redz, kurli dzird, spitālīgi to apdziedināti. Viņš saka, skaties, kādi brīnumi notiek. Tas viss apstiprina, kā svētie raksts saka, viņš nāks un darīs lielas lietas, viņš darīs zīmes un brīnumus. Un tad viņš tālāk runā par tādām jūdu pilsētām pie apsolītās tautas, kā teiksim, tur bija Horacīna, Betsaida, Kapernauma, viņš saka, šīm te pilsētām tiesas dienā klāsies ļoti ļauni. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi redzējuši Jēzus brīnumus, un ko viņa tiem brīnumiem darīja? Viņi viņus noraidīja. Viņi atmeta Jēzu. Atcerieties, kā viņi izturējās gan pret Jāni, un kā viņi izturējās pret Jēzu. Par Jānu viņi, piemēram, sacīja, ka viņš ir velna apsēsts. Viņš staigā pa tuksnesi. Viņš ir dīvaini ģērbies, viņš tur ir atteicies no daudzām lietām, viņš skaļā balsī kliedz, viņš ir traks. Un ko viņi teica par Jēzu? Ka Jēzus ir ēdājs, dzērājs un dzīves baudītājs, un viņš ir muitnieku un grēcinieku draugs. Viņi būtībā pie katra, nekas viņam nebija labs, viņi atrada pie katra vainas. Jānis bija pārāk skarps. Jēzus bija pārāk draudzīgs ar cilvēkiem, tātad nekas viņiem nebija labi. Viņu gudrajiem prātiem atradās vainas pie Dieva atklāsmes, pie Dieva vēsts. Viņos nebija šīs bērnišķīgās, paļāvīgās ticības, kas tverās pie Dieva vārdiem, kas turās pie Dieva vārdiem. Un tā arī šodienas cilvēku vaina, arī mums pašiem kādreiz ir pārāk augstas domas par cilvēcisko gudrību. Mēs pārāk augsti vērtējam šo gudrību. Bet vai cilvēciskā gudrība spēj satvert Dieva gudrību? Tā vislabākā cilvēciskā gudrība ir par vāju, par sīku, par grēcīgu, lai satvertu dievišķo patiesību, lai satvertu patiesību par Dievu un šo pasauli. Jo kas ir Jēzus? Jēzus ir pati dievišķā gudrība, kas no debesīm ir nonākusi, un šeit virs zemes ir mājojusi. Tā ir dievišķā gudrība iemiesotā veidā. Visa Dieva pilnība viņā mājoja. Un tas, kas iepazīst viņu, iegūst šo dievišķo gudrību. Un kas noraida viņu, tas pazaudē šo dievišķo gudrību. Tātad tikai tas ir gudrs, kas pazemībā spēj pieņemt Jēzu vienkāršībā, vientiesībā, kā mēs šeit lasījām. Bet mēs zinām, ka tik daudzi nav gatavi ticēt. Viņi drīzāk uzticēsies sev, savam gudram prātam, tā saucamai zinātniskai domai, un viņi sacīs, nē, Bībele, tā ir pārāk veca, tā ir novecojusi, tās ir teikas un pasakas. Tā vietā, lai uzklausītu Dievu vārdu, atgrieztos, nožēlotu grēkus, saņemtu grēku piedošanu, iemantotu debesis, noticētu Jēzumu, viņi saka, nu, reliģijas ir daudz,
neviens jau nezina, kas ir īstā patiesība. Radīšanas stāsts ir izklausās tik pasakaini, brīnumi taču nenotiek. Cilvēki tic tikai dabas likumiem, viņi tic evolūcijai un tam līdzīgām lietām, un Bībele esot tik cilvēciska grāmata. Taču mēs zinām, ka Bībele nav tikai cilvēciska grāmata. To neradīja cilvēka prāts. Bībele ir patiesi dievišķa. Tā ir nemaldīgs Dieva vārds. Apustuļi un pravieši svētā gara vadīti to pierakstīja, ietverdami dievišķo gudrību cilvēciskos vārdos. Mēs, kristieši, zinām šī vārdu spēku. Mēs esam pieredzējuši, kā šis vārds darbojās pie mums, un mēs gribam palikt šai vienkāršībā. Šajā vientiesībā, saņemot Dievu vārdu, mēs gribam ticēt visam, ko Dievs ir teicis, un katram Dievu brīnumam. Mēs gribam atsaukties Jēzus aicinājumam un ielūgumam, kas arī šodien saka, nāciet pie manis, visi, kas esiet bēdīgi un grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglināt. Protams, kāds var teikt, mēs esam tik atšķirīgi ļaudis šeit. Un cik atšķirīgi esam, tik atšķirīgas nastas mēs nesam. Kāds varbūt no jums raizējās par nākotni? Kā pabeigs skolu? Kādu arodu izvēlēsies? Kādu darbu dabūs? Vai nopelnīs pietiekami daudz naudas, lai nodrošinātu ģimeni? Citam varbūt nav tādas problēmas, citam jau ir labs darbs un laba izglītība, bet tas atkal domā, kā es atradīšu laulātu draugu sev. Citi atkal rūpējās un raizējās par saviem bērniem, mazbērniem. Ikvienam ir kādas problēmas – skolā, darbā, pie veselības, varbūt naudas trūkums, varbūt tuvinieka zaudējums. Ir visādas lietas, kas apgrūtina mūs, kas nospiež mūsu sirdi un prātu. Bet tās ir visas atšķirīgas lietas, kas mums ir. Bet ir kāda kopīga lieta mums visiem. Mēs visi nesam to. Kāds smagums, kas mums visiem ir uzgūlis. Un tā ir grēka nasta. Neviens no mums nav pilnīgs savā dzīvē. Mēs neviens pilnībā neizpildam baušļus. Nav tādu labu ļaužu, labu cilvēku pēc savas dabas. Ja Dievs skatās uz mums ar savu rentgenam līdzīgo skatu, kas redz katru detaļu mūsu dzīvē, katru motīvu, mēs neesam nevainojami domās, vārdos un darbos. Kurš var teikt, ka ir izpildījis visus baušļus? Pat arī tad, ja jūs esat ļoti pieklājīgi, ļoti apzinīgi cilvēki, ļoti cenšaties būt vislabākie cilvēki, kādi jūs spējat būt, jūs neesat pietiekami labi, jūs neesat pietiekami svēti, jūs nevarat nostāties Dievu priekšā un teikt, es esmu labs. To apliecina mūsu sirdsapziņa. Jūs rūpīgāk ieklausīties sevī savā sirds balsī, jūs redzēsiet, ka tur notiek nemitīgs tiesas process. Tur ir apsūdzības, tur ir pārmetumi, pašpārmetumi, tur ir attaisnošanās. Šis te process notiek nemitīgi mūsos, un tas pierāda, ka mēs esam grēcinieki, ja esam godīgi. Un tad mēs izbīstamies, mēs esam pelnījuši Dieva dusmas, Dieva sodu. To sirdsapziņa mums atgādina. Tieši tāpēc Jēzus nāk šodien pie mums un aicina pie sevis. Viņš saka, nāc ar visām savām nastām. Nāciet šurp visi pie manis, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Jēzus zin, kādas nogurdinošas nastas mums ir uz kakla. Un viņš negrib, lai mēs tās velkam paši un nesam paši, līdz šis smagums mūs notrieks pie zemes un ka mums būs jāsabrūk zem šī smaguma. Viņš nevēlās, lai mēs zem tā mocītos un
un būtu noguruši zem raizēm, bailēm un visām vajadzībām. Tāpēc viņš aicina pie sevis. Viņš saka, nāciet, nāciet ticībā, nāciet lūkšanā. Nometiet visas šīs nastas manā priekšā. Paļaujieties, ka es esmu nācis par tām parūpēties. Visu, kas kā smags akmens karājās jums kaklā, uzticiet viņam. Tāpēc svētie raksti, kā mēs klausījāmies, tikko saka, neraizējieties nemaz, bet jūsu lūgumi, lai nāk zināmi Dievu priekšā ar pateicību ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Tātad nevis jāraizējās pa savām ķibelēm ar savām vainām un savām lietām, bet jālūdz. Vai nu tā ir piedošana, vai palīdzība, vai stiprinājums, lūdziet. Tā apustuls mūs iedrošina. Viņš atver mums acis uz to dievišķo palīdzību, lai mēs skatāmies ticībā uz visām lietām, lai mēs beidzam griezties paši ap savu asi un lai mēs atklājam, kādā pasaulē, kāda Dieva pasaule ir mums apkārt un ko mēs visi varam darīt viņa valstībai. Jo Jēzus ir nācis mūsu labā. Viņš aicina pie sevis, viņš grib novelt mūsu smagākās nastas, tādas nastas, ko mēs nespējam panest. Viņš tāpēc kļuva par cilvēku. Viņš kļuva par patiesu cilvēku, lai nestu visas mūsu nastas pie krustastaba Golgātā, lai aiznestu un iemestu tās iznīcības jūrā, lai tās nebūtu vairs uz viņa, bet viņš par to parūpētos. Un ticībā jūs arī šodien kļūstiet brīvi, jūs kļūstat atraisīti no šīm te vainām, nastām, grēkiem. Nekas, kas jums ir nospiedis, vairs jums nav jānospiež. Ticiet piedošanas apsolījumam, ticiet šai te viņa brīvdarīšanas misijai. Vai tas nozīmē, ka visas mūsu problēmas tā ir atrisinātas? Nē, mēs esam arī kā kristieši šai pasaulē, mēs nesīsim daudz nastas. Arī šajos Jēzus vārdos mēs dzirdam par nastu un par jūgu. Viņš saka, mans jūgs ir patīkams un mana nasta ir viegla. Jūs zināt, ka nastu nesēja lopiņiem, uzliek iemauktus un jūgu, un jūs zināt, ka tas viss ir vajadzīgs, lai viņus vieglāk arī vadītu. Un tā savā ziņā ar mums ir tāpat. Mums kristiešiem ir savi iemaukti un savs jūgs. Un tas ir mums par labu. Jo mēs esam tādā veidā padoti Dieva vadībai. Un tas labais ir tas, ka tas saskan ar mūsu gribu. Mēs gribam, lai Dievs mūs vada. Mēs gribam viņa jūgu, mēs gribam iet viņa ceļā. Es negribu vairs iet savu ceļu, bet es gribu iet tā kunga ceļu. Es gribu padoties viņa mīlestībai, viņa žēlestībai. Es gribu būt pateicīgs par to, ko viņš darīs manā labā. Un es ļaujos, lai viņš man ved, kur viņš grib. Pat vistumšākajās ielējās, pat visgrūtākajās vietās, jo viņš ir ar mani, to viņš ir solījis. Un tā būs, šai dzīvē jūs daudzkārt jutīsieties nospiesti. Tas ir gluži kā jūgs, kas jums uzlikts. Bet tad jūs zinat, ka jūs zem šī jūga neesat vieni. Jēzus pats ir šī jūga vilcējs. Viņš pats ir jūsu nastu nesējs. Viņš vienmēr ir jums blakus, ka jums liekas, ka man viens tas visam vienam tas viss ir jānes. Tā nav taisnība. Viņš ir ar jums, viņš vienmēr vilks jūs, viņš vienmēr dos jums mieru un atdus, viņš vienmēr atjaunos jūs, un katra tuneļa galā jūs redzēsiet gaismu. Šis uzaicinājums, nāciet pie manis viss, kas esiet bēdīgi un grūtsirdīgi, tas attiecās arī, tikko jūs bijāt pie piedošanas vārdiem.
Jūs tūlītās nāksiet pie svētā vakarēdiena. Jēzus jūs aicina. Nāciet pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Saņemiet krusta augļus, saņemiet visu manu nopelnu. Klausieties šos Dievu vārdus. Saņemiet šo iedrošinājumu, atvieglojumu, stiprinājumu, kas iepriecinājumu, kas jums ir vajadzīgs. Tātad saprotiet, ka Jēzus jūgs nav, lai jūs mocītu un spaidītu, bet viņš tādā veidā mūs vada. Viņš zina, cik viegli mēs noklīstam, maldamies, aizjiem neceļos, bet viņš mūs kā labais gans ved uz labām ganībām, pat arī tad, ka mēs nesaprotam, kur un kā viņš mūs ved. Viņš par mums rūpējās, viņš mūs sargā, un galu galā viņš vada tā, lai mēs nonāktu debesīs. Lai galā mēs nonāktu, ieiet par pērļu vārtiem viņa klātbūtnē, viņa priekā, viņa gavilēs kopā ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem, lai mēs būtu tur, kur nav vairs slimību, nav vairs grēka, nav vairs sāpju, nav vairs grūtības, nav vairs nāvis. Tātad uzklausiet šo ielūgumu, saņemiet šo aicinājumu, jo Jēzus pieņem grēciniekus. Klausies sirds šo prieka ziņu, ceļā vada maldīgus, ja no sirds tie meklē viņu. Še ir spēks, kas pestī mūs, Jēzus pieņem grēciniekus. Ticiet tam. Āmen.